Re, viss ēters ir te! Pirms 4 gadiem mīlestības un sporta dēļ uz Latviju pārcēlās viens no Bosnijas un Hercegovinas labākajiem kanoe airētājiem. Jau 2. sezonu viņš ir arī Talsu novada sporta skolas audzēkņu iedvesmas avots. Bosnijā un Hercegovinā profesionāli kanoe treneru nav, un Veliboram Marinkovičam visu nācās sasniegt ar paša pacietību un mērķtiecību, tāpēc saviem audzēkņiem viņš tagad mēģina iedot to, kā pašam vēl pirms dažiem gadiem trūka. Viens pēc otras sporta skolas audzēkņi leju pa vienu no Talsu 9 pakalniem nes savas laivas. Šodien viņiem tehniskais treniņš. Bosnietis Velibors Marinkovičs Talsos trenē audzēkņus vecumā no 7 līdz 17 gadiem. Uz Latviju viņu atveda mīlestību un vēlme sportā iegūt vairāk. Nu šeit ir daudz labi airētāji, daudz klubi, kur ir, varam teikt, profesionāli, kur ir profesionāli gatavojas. Arī ģimnāzes sporta akadēmijā, kur varam teikt profesionāli trenēties un mācīties, to Bosnijā nav mums tāds. Iespējas ar Bosniju un Hercegovinu esot nesalīdzināmas. Mājās treneris Veliboram bijis vien 3 gadus, pēc tam cīnījies viens pats un padomu lūdzis ikvienam, kurš nav tam atteicis. Sākot trenēties Latvijā, viņš uzlaboja savu rezultātu par 10 sekundēm, kas esot ļoti daudz. Velibors joprojām ir aktīvs sportists, taču viņam ļoti patīkot būt trenerim. Bet ja jūs būtu Latvijas labākais airētājs, tad tiem bosniešiem vēl vairāk būtu žēl. Nu, viņiem ir tagad žēl, jo mani draugi, kuri, kuri runā, vēl tur ir dzīvo un prasīja, lai, kad es nākšu mājās un tā, es teicu, nezinu, kad es nākšu mājās, jo šeit man ir ļoti labi, varam teikt. Tad jau varbūt nekad? Varbūt nekad. Šobrīd viņš saviem audzēkņiem dod to, ko pašam neviens nevarēja sniegt. Treneris gan atzīst, ka vēlas iemācīt būt labiem cilvēkiem un tikai tādu, lai seko sportiski rezultāti. Tikmēr Velibora audzēkņi mums piesaka, ka savam trenerim liktu 10 no 10 zvaigznēm. Viņš ir jauns, viņš saprot ļoti labi visu to fizisko, viņš arī labmāk paskaidrot ar to. Nu, viņa latviešu valodu, viņš latviešu valodu prot labi. Mēs neesam tā, kas teiksim atstam, mēs tieši viņu vēlamies, lai viņš šeit paliek un lai viņam šeit ir labi. Jā. Kad aptrūkstas vārdi, Velibors ne par ko negrib izmantot citu valodu. Tikai tā viņš varot labāk iemācīties latviešu valodu. Grūtāk viņam pierast pie tā, ka latvieši nav atvērti un dzīvo katrs savu dzīvi. Pandēmijas ierobežojuma dēļ Veliboram pašam nav sanācis ļoti daudz trenēties, tāpēc šogad olimpiskajās spēlēs viņš turēs īkšķus par savu draugu un kolēģi Robertu Akmeni, bet pats beidzot izbaudīšot Latviju. Jo pēdējos 3 gadus vispār nebraukāju un neko. Tā kā šogad ir tikai priekš sevis trenēšanas un izbaudīšanas. Un nākamās olimpiskās spēles? Nākamās olimpiskās spēlēs, redzēsim. Viss ir iespējams. Sanita Liepiņa, Ģirs Grenevics, RTV no Talsiem.